Jaunās valdības veidotāju sarunās iestājusies dienu gara pauze. Tās laikā apvienotajiem sarakstam jāizšķiras par dalību jaunajā koalīcijā ar vai bez Nacionālās apvienības, kurai ar progresīviem ir nepārvaramas domstarpības. Apvienotais saraksts vēlas vēlreiz tikties ar premjera amata kandidātu Eviku Siliņu, kuri jau parīt no rīta plāno pa valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču informēt par iespējamo valdības koalīciju. Partiju sarunām līdzi seko Madara Līdzi. Cik partijas veidos nākamo valdību, tam vajadzētu būt skaidram jau šonedēļ. Jaunā vienotība šodien deva mandātu premjera amata kandidātei Evikai Siliņai vadīt sarunas valdības izveidošanai ar pietiekošu plašu saimas vairākumu, nenosaucot konkrētas partijas. Valde katrā ziņā atbalstīs to modeli, kas būs spējīgs nodrošināt pietiekošu saimas vairākumu, un kuri būs gatavi gan ātri vienoties, lai strādātu un izveidot rīcības spēju valdīt. Apvienotās saraksta veidotāji šodien izlēma lūgt pauzi, lai rīt uzklausītu Siliņu un saņemtu atbildes, kā viņa redz kopīgu darbu. Apvienotās saraksta pārstāvi norāda, ka apzinās, ka nevar vilkt garumā valdības izveidošanas procesu, jo valdībā ir jāsāk strādāt. Valdības vadītāji kā kapteini, kurai būs starp šīm bangām šis kuģis jāstūrē un vienota komanda jāapvieno, nevis ideoloģiski jāšķeļ. Faktiski arī, lai mums kolēģi arī uzklausa Siliņas kundzi, tai skaitā arī par šiem iespējamiem koalīcijas modeļiem. Kāpēc viens vai otrs koalīcijas modelis viņas ieskatā būtu labāks? Progresīvie uzskata, ka optimālākais valdības modelis būtu četras partijas kopā ar apvienoto sarakstu. Netik labvēlīgi prot pauzu sarunās ar Zaļzemnieki, kur uzskata, ka apvienotais saraksts tikai izmanto situāciju, lai nonāktu pēc iespējas izdevīgākā situācijā. Lai iegūtu sev labākas pozīcijas, labākus amatus, un šī politiskā cīņa ir diezgan cīniska, tā pēc būtības cīņa pēc labākiem amatiem. Nekā savādāk mēs to uztvert nevaram. Ir zināms pārsteigums, ka šāda veida pauze ir nepieciešama, bet tajā pašā laikā, ja apvienotajiem sarakstam ir nepieciešama papildus diena, lai pieņemtu lēmumu, jo no mūsu perspektīvas mēs redzam, ka apvienotais saraksts varētu sniegt pozitīvu pienesumu šādā koalīcijā, gan attiecībā uz tautsaimniecības tēmām, gan kopumā attiecībā uz ekonomikas attīstību. Nacionāla apvienība ir pateikusi stingru nē darbam vienā valdībā ar progresīvajiem. Partija sagaidot lielāku skaidrību no vienotības kā nākamās valdības veidotājs par to, kāda viņa redz nākamās koalīcijas sastāvu. Mēs esam apliecinājuši gatavību turpināt darbu gan ar jauno vienotību, gan ar apvienoto sarakstu. Mums šī pozīcija nav mainījusies. Par nākamās valdības veidošanas gaitu Siliņā jau trešdien jāinformē valsts prezidents. Madara Līcija, Tālavs Perševics, Latvijas televīzija.